Pirms vairākiem gadiem likvidējot uzņēmumu Liepājas Metalurgs tika pārtraukta arī tā muzeja darbība. Daudz fotogrāfiju un dokumentu nonāca Liepājas muzeja krājumā, taču pārējā ekspozīcija pazuda bez pēdām. Nozakta. Tur ir tie, kas uzskatījuši par mākslas priekšmetiem, normāls kaut kāds eksponāts, un tie ir savākuši. Viens no metalurga bijušajiem līdzīpašniekiem Sergejs Zahariņš priecājas, ka no pazušanas izdevies izglābt aptuveni 10 savulaik rūpnīcā rīkotajos plenēros tapušas gleznas, kas ataino strādnieku ikdienu. Tāpat saglabāt arī svilpe, kas pirms kara fabrikā deva signālu par darba maiņas sākumu un beigām, un vēl ķīvera, kas apmeklējot rūpnīcu likta galvā visiem Latvijas valsts prezidentiem. Man bija liela vēlēšanās to, kas atlicis, atkal izlikt publiskai apskatei, lai katrs metalurgs, katrs liepājnieks to var redzēt. Vaicāts, kāpēc šos priekšmetus neatdeva Liepājas muzejam, bet gan privātai mākslas galerijai, Zahariņš paskaidroja, ka ar muzeju sadarbību kaut kā nesot izdevusies. Savukārt galerijas īpašnieks uzreiz atsaucies paliekošas ekspozīcijas veidošanai, novērtējot rūpnīcas nozīmi pilsētas vēsturē. Ja nebūtu vēsturiski bijis Liepājas metalurgs, Liepāja būtu stipri mazāk attīstījusies. Īpaši ekspozīcijas lepnums ir pagājušā gadsimta 40. Gadu vidū tapusi nezināma vācu karagūstekņa glezna, kurā atainots, kā tolaik izskatījās metalurga teritorija. Glezna ilgus gadus rotāja rūpnīcas direktora kabinetu, bet pazuda pārceļoties uz jauno administrācijas ēku. Jā. Es to ilgi meklēju un daudz cilvēki zināja, ka to daru. Reiz pie manis pienāca vecs vīrs, jautāja, ko ar to glezni darīšu, vai paņemšu sev. Teicu, ka nē, vēlos, lai tā ir pieejama visiem. Tad viņš man to atnes, ļoti sliktā stāvoklī, apsolīja, ka parūpēšos par restaurāciju. Ekspozīcijas atklāšana apmeklē vairāki desmiti bijušo metalurgu strādnieku. Daudzi neslēp, ka tā viņos izraisa dažādas izjūtas, jo vēl labā atmiņā ir rūpnīcas darbības pārtraukšana. Noskaidīja un skumjas ir, tāpēc, ka mūs būtībā padzina. Emocijas ļoti pozitīvas. Savakti ļaudi visu var apskatīt. Man personīgi patika. Metalurga teritorijas tālākajiem liktenim bijušie metalurgi un vadības pārstāvi teicās sekojam līdzi, taču runāt par to nevēlējās, jo šis stāsts uz viņiem vairs neattiecoties. Ines Ķester, Dāvids Biruls, TV Kurzeme.